Макс Ньюс. Labdien, šodien preses konferences sasaukt saistībā ar pēdējo dienu aktualitātiem saistībā ar banku ABLV un tajā notikušo iespējamo naudas atmaksāšanu vairāk kā 50 miljonu apmērā. Prokuratūra nolēma sasaukt preses konferences un jūs plašāk painformēt par to. Runāt gan virsprokuroru Gita Biedumu, gan arī procesu virzītāju Dainu Steinbergu lūdzu. Paldies, kā jau droši vien esam dzirdējuši un arī tātad vēlamies no prokuratūras puses informēt par pēdējo dienu notikumiem, līdz ar ko tātad vēlamies informēt, ka 2020. Gada 28. Janvārī organizētās noziedzības un citu nozaru specializētajā prokuratūra pieaicinot citu tiesību sargājošo iestāžu ar citu tiesību sargājošo iestāžu aktīvu dalību veica procesuālās darbības krimināla procesā, par ko vēlāk tātad arī informēs mans kolēģis. Un vēlos norādīt, ka veicot procesuālās darbības, tā skaitā mazāk kā 30 pratīšanas Latvijas Republikas teritorijā, veicot personu aizturēšanas, tātad 28. janvārī tika veiksmīgi veikts šīs izmeklēšanas un procesuālās darbības. Ir jāuzsaka un jāizsaka milzīgs paldies par aktīvu iesaisti, kā jau iepriekš minēju, citu tiesību sargājošo iestāžu darbiniekiem un iestādēm. Aktīvu dalību ņēma tātad korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbinieki, valsts policijas un īpaši organizētās noziedzības apkarošanas pārvaldes darbinieki, kā arī valsts ieņēmuma dienesta finanšu muitas nodokļu policijas pārvaldes darbinieki. Tā skaitā arī izmeklēšanas darbību veikšanas laikā tik pieaicināti darbinieki no finanšu un kapitāla tirgus komisijas puses, līdz ar ko tātad veiksmīgi tika realizēts šis kompleksais izmeklēšanas darbību kopums. Kā es jau iepriekš teicu, minēju, tad es vēlos izteikt paldies iesaistīto tiesību sargājošo iestāžu un citu iestāžu darbiniekiem par ieguldīto nesautīgo darbu, par to, ka šis bija paraugs, kā tiesību sargājošās iestādes savā starpā aktīvi sadarbojās un veiksmīgi tika realizēts šis darbību kopums. Vienlaicīgi vēlos norādīt, ka izmeklēšanas darbības neaprobežojās tikai ar Latvijas Republikas teritoriju. Paralēli izmeklēšanas darbības tika veikts arī Baltkrievijas Republikā un tātad ziņas par šiem izmeklēšanas rezultātiem saņemsim no kolēģiem Baltkrievijā. Mix News. Grupas dalībnieku no vairākām valstīm, tā skaitā no Latvijas. Un šis notrījums saistīts ar ārvalstīs pārsvarā Krievijā un Baltkrievijā iegūtiem noziedzīgiem līdzekļiem, kurus tālāk šī organizētā grupa legalizēja iepludinot Eiropas Savienības finanšu sistēmā. Respektīvi, sākotnējā posmā organizētā grupa šos noziedzīgos līdzekļus pārskaitīja uz savā kontrolē esošiem norēķina kontiem ārpus Eiropas Savienības uzņēmumiem. Un nākamā posmā tātad grupas dalībnieki registrēja Eiropas Savienībā uzņēmumus, pārsvarā tā bija Kipra un Lielbritānija. Un šiem uzņēmumiem tika registrēti norēķina konti Latvijas kredītiestādē ABLV banka. Nākamajā posmā, tātad, kad šie naudas līdzekļi tika ieskaitīti grupas kontrolēsošo norēķina kontos ABLV bankā, iegūtie pierādījumi liecina, ka atsevišķi bankas darbinieki veicināja šo noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizāciju, sniedza padomus, kādā veidā pareizi veikt šos maksājumus, lai tie neliktos aizdomīgi.
un arī atbalstīja ar padomiem un novērsta šķērslus, lai šie līdzekļi netiktu arestēti. Tādā veidā bankas darbinieki palīdzēja gan, lai šie naudas līdzekļi tika ieskaitīti no rēķina kontos ABLV bankā, gan arī tālāk, lai šie naudas līdzekļi tiktu pārskaitīti uz citām kredītiestādēm, gan Latvijā, gan arī ārpus Latvijas Republikas. Šobrīd izmeklēšanas ietvaros tiek vērtēts gan pašo privātbankieru, gan arī citu atbildīgo bankas darbinieku lomu šajā noziedzīga nodarījuma izdarīšanā, kā arī juridiskās personas loma. Tātad arī pēc pierādījumu iegūšanas un izvērtēšanas tika jautājums arī, vai pati kredītiestāde bija iesaistīta šajā noziedzīgā nodarījuma izdarīšanā. Kratīšanas ietvaros, kas tika veiktas tātad nedēļas sākumā, tika izņemts liels apjoms ar dažādiem dokumentiem, dažādu ārzonu uzņēmumu, registrācijas dokumentiem, zīmogiem, kodu kalkulatoriem, kā arī dažādi datu nesēji un arī skaidra nauda. Ja attiecībā uz personām, lai būtu precīzi, kāds šobrīd mums ir tas personu loks, kurām ir tiesības aizstāvību, tad šobrīd ir 12 personas, kurām ir tiesības aizstāvību, no tām 6 ir aizdomās turētās personas, viena persona šobrīd šodien vēl tika aizturēta, un 5 personām ir status, pret kurām uzsākts krimināla procesa. No šīm 12 personām 7 personas ir bijušie akciju sabiedrības ABLV banka darbinieki. Tas man būs tā īsumā izklāstot tos apstākļus, kas, ko mēs šobrīd šajā stadijā varam sniegt, ņemot vairāk, ka šobrīd izmeklēšana ir sākotnējā posmā. Mums ir milzīgs dokumentu daudzums, ko mums vajag izanalizēt, detalizēt informāciju par personām, par uzņēmumiem noteikti mēs nevarēsim sniegt. Tā īsumā. Paldies. Jā, ir kādi jautājumi, tad lūdzu paceļiet roku, tad es arī varbūt organizētu. Ivo? Jā, Latvijas Lietuvā. Jūs sakāt, ka ir tiks vērtēt bankas, arī kā juridiskās personas atbildība, bet ir zināms, ka ir kārtināts, piemēram, bijušais akcionārs Bernikungs, vai kaut kādā veidā tiek vērtēta akcionāru atbildība un teiksim, padomas atbildība vai valdes? Kā es minēju, mēs vērtēsim ne tikai šo privātu bankieru, kas tiešā veidā jau komunicēja ar šiem bankas klientiem, bet arī uzņēma atbildīgo amatpersonu rīcību. Arī, teiksim, atbilstības direktori vai kā jums saucas compliance officer? Precīzi amatus, to gan mēs tagad nevarēsim teikt informāciju. Taču arī tas, ka tiks vērtēts arī, jūs teicāt, atbildīgo amatpersonu atbildība, es nozīmē, ka kādai no šīm amatpersonām šobrīd arī ir piemērots kāds status, viņi ir starp šīm 12 personām. Vienīgais varu norādīt, ka starp šiem 7 akciju sabiedrības ABLV banka darbiniekiem viena persona ir bijušais akciju sabiedrības ABLV banka valdes loceklis. Precīzi informācija, identificējuši informāciju, to noteikti mēs nevarētu sniegt. Kādam vēl ir jautājumi? Lūdzu paceļiet roku, vai turpiniet? Jā, es tāpēc, ka esam priekšā mēs par naudas izcels minējāt, tātad, ka šī noziedzīga iegūtā nauda bija gūta Krievijā un Baltkrievijā, lai ir zināms, tad kas to padara noziedzīgu, kādos noziegumos šī nauda ir iegūta? Tie ir dažādi nodarījumi. Kā viens no piemēram noteikti to, kas jau ir identificēts, tā ir izvairīt nodokļu nomaksas, kā arī krāpšana. Tie ir divi nodarījumi, kas ir jau identificēti, kur kā rezultātā šie naudas līdzekļi iegūti tādā noziedzīgā veidā. Iekontrols, ka tādā trīs. Runājot par, vai es varu atklāt, kas ir man tā labuma guvēja, kas ir pasūtītā, kas ir izpildītā, vai tas ir Krievijas pusē, vai tas ir Latvijas pusē, un kas notiek Krievijā, Baltkrievijā, varbūt par tiem procesiem arī kaut ko. Kas notiek citās valstīs, noteikti tas ir viņu kompetencija un ne tikai viņi varētu sniegt detalizētu informāciju. Var vienīgais norādīt, ka jau atkal atkārtoties ir starptautiska grupā, kurā piedalījās dažādu valstu pilsoņi. Ir, protams, organizators, kas bija tāds atbildīgs par šitās grupas darbību, tas nebija Latvijas Republikas pilsonis. Bet šī grupa, nu precizēšu, šī grupa darbojās tā kā, kā lai saka, izvarīšanās no nodokļiem, tad tas, kādas schēmas mēs zinām, ir, ka kāds ir legālais uzņēmums, kas ir ieinteresēts izmantot šīs schēmas nodokļu optimizācijai. Vai šis arī tas gadījums, vai ir...
Tā legalizācijas daļa bija arī to starp, ka maksājumi tiek veikti par faktiski nenotikušiem darījumiem uz fiktīviem uzņēmumiem. Arī tādā veidā tika izdarīts šis nodarījums. Jā. Tā izmeklēšanas zemnotnieks radījot, tad jūs Latvijas pusi inicitējušat izmeklēšanas sākšanu, vai jums bija kaut kāds sīnās no Valkrievijas? Nē, šo informāciju mēs saņēmām no finanšu izlūkošanas dienesta, kurš izanalizēja viņu rīcību esošu informāciju un tad nosūtīja attiecīgi izvērtēt, vai ir nepieciešams uzsākt kriminālu procesu. Bet Baltkrievija sāka kriminālu procesu kādus pēc Latvijas informācijas, jo jūs sakāt, ka tur tie noziedzīgi nodarīgi notika Krievijā, Baltkrievijā, tad Baltkrievija tiek izmeklēja, piemēram, nodokļu nemaksāšanu vai krāšanu. Nē, šie nodarījumi, šies izmeklēšanas tika veiktas paralēli. Vienīgais mūsu izmeklēšanā mēs sakomunicējām ar šiem Baltkrievijas pārstāvjiem, kuri izteica vēl mums palīdzēt sadarboties un veikt šīs procesuālās darbības viņu valstī. Un, ja runāju par sadarbošanās, tad divi cilvēki šobrīd ir apcietināti, vai viņi sadarbojas ar izmeklēšanu, kā šobrīd ir šo viņu attieksmi? Pagaidām droši vien detalizētāka informācija par personu attieksmi nevarēs sniegt. Piemēram, ir viena persona, kas tātad no apcietinātajām personām ir bankas darbinieks, otra pats viņš atklāja, ka nav bankas darbinieks, tad vai kāds bija šīs otras personas loma, tad piemēram, vai viņa tad varētu sākt, viņa bija iesaistīta šajā organizētajā grupā? To es varētu apsināt, ka viņš bija organizētās grupas dalībnieks, bet detalizētāku viņa lomu un pienākumus to gan es nevarēšu komentēt. Jums skaidrs starptautiskā ziņa aģentūra EFE. Vai šai operācijai bija kaut kāda īpaša drošības apsvērumi, jo paskatās to garo sarakstu, tiesību sarumu un citu iestāžu, tikai trūku, pestīšanas armi un maskalti? Un vai bija kādā īpaši drošības apsvērumu, ka visās tās skatīšanās, un tad tie omegas, tie robokokki parādījās, tad bija televīzijas siļetā? Piesaistītās tiesības sargu iestādes bija izvēlēties apzināti, tas nebija saistīt kaut kādiem drošības pasākumiem. Ņemot vairāk izmeklēšanas veids prokuratūra mūsu resursos, noteikti nebūs, lai mēs veikt iet skratīšanas veikt. Mēs piesaistījām tieši šīs iestādes, kurās mēs uzskatījām varēs kvalitatīvi veikt šīs procesuālās darbības un tad maksimāli, lai varētu iegūt... Speciālo kompetenci dēļ? Jā. Un tiem pārējiem personām, kurām ir aizdomās turamās status, kāda viņiem ir drošības līdzīga, tāda divi mēs racietināti, tie pārējie sanāk četri, mums paliek, ka viņiem ir kaut kāda drošības līdzīga vai... Drošības līdzīga tāda, ka kas nav saistīta ar brības atņemšanu. Es teicāt, tiem personām šodien tie ir aizturēta vai tā potenciāli taisnīgs lūgs tai apcietinājums vai... Šobrīd nevarēšu sniegt informāciju vai un kāds šis izvērtējums tiks veikts. Vai tas, 12 personu loks, kuriem ir kaut kāds sakars ar visu to šmuci, viņš varētu palielināties tad, kad visi šīs iesaistītās iestādes, tad izraksies cauri tam materiālam, kas ir savāks. Par personu loku noteikti viņš nav tāds, kā ir šā, bet viņš noteikti varētu mainīties, jo šobrīd mēs veicam izmeklēšanu sākotnējā posmā, mēs izanalizēsim visus pierādījumus, visus dokumentus, ko mēs esam ieguvuši. Protams, šis cilvēku skaits varētu palienāties. Pēc kādiem drošības apsvērumiem nebija tur vietas, bet kā tie pierādījumi kļūst vērtīgāki, tad ja to pašu datoru izņem melnā maskā tērpus cilvēks vai bankas likvidātori, taču arī gatavi visu dot, visu informāciju dalīties un sadarboties. Ļoti, vai tad tas būtu kaut kā tā mazāka vērtība? Ja jūs domājat par omegas iesaistīšanu, tad omega neveica procesuālās darbības tieši veikt kratīšanas. Viņi bija piesaistīti, lai nodrošina kārtību šai objektā. Es viņu aģentu, vai šī izmeklēšanā sniegt informāciju no ASV arī? Un kurām valstīm ir pieprasījis kāds tiskas? No kurām valstīm nevarēšu sniegt informāciju, bet var apgalvot no ASV, mums nekādas informācijas netika saņemtas. Tu nevajadzētu izmeņāt, ka mums ir 12 personas Latvijā aizturētas bijušas. Vai ir informācija par to, cik ir personas aizturētas, kas varētu būt mūsu grupas sastāvā?
teiksim, Baltkrievijā? Es neteicu, ka 12 personas tika aizturētas Latvijā. Ir 12 personas, kuriem tiesību uz aizstājību. No tām, to, ko es neminēju, 4 personas ir ārvalstu pilsoņi, un šīs personas, uzrādot šo statusu, tātad ir izmantojuši starptautiskās sadarbības rīki, nosūtot tiesiskās palīdzības lūgumus. Viņas ir aizturētas vai viņas ir tikai, teiksim, izturētas meklēšanā šobrīd? Viņas ir atzītas par aizdomās turētiem un personām izsniegt lēmumu. Bet jūs teicāt, 6 ir aizdomās turamās status? Jā. Un 12 tiesības aizstāv, bet kāds status tiem pārējiem sešiem? Personas, pret kuru uzsāk krimināla procesa, 5 un 1 ir aizturētais. Mhm. Es varu raksturot, cik liela jūs prāt šobrīd ir šī organizētā grupa? Precīzi, domāju, šajā brīdī nevarēs sniegt informāciju, ka minēju, mums vajag izanalizēt visus pierādījumus, katras personas loma šajā nodarījumā, un tad mēs jau zināsim katras personas jā, šo saistību ar nodarījumu. Jā, droši vien, ka nebūs pamat runāt par organizētās grupas lielumā, teiksim, nozīmīgumu pēc tajā iesaistīto personu skaita, bet ir jāņem vērā to, ka tātad šīs organizētās grupas darbību rezultātā ir legalizēta ne mazāk kā 50 miljonu eiro. Jums tā summa ir premjertie vismaz 50, jums nav tad kā precīzāk, jūs varbūt vairāk, jūs vairāk skaidrību par kādu noteikti legalizētu? Tikai pēc norīguma konta analīzes, pēc dokumenta analīzes, tad mēs varēsim jau precīzi noskaidrot, fiksēt šo summu. Un, kad arī jauni krimināli likuma panti nav nākuši klāt sākotnējiem par nācās kas bija pirmajā. Nē, nē, tikai šie divi. Es domāju, vēl kādi divi jautājumi, un tad arī mēs varētu beigt. Visā tajā schēmā, ko jūs tagad izmeklējat, cik es saprotu, tam tā nav nekāda sakara ar to, ko amerikāņu Vincents bija atklājis, ka ABLV tika izmantota finanšu darījumiem, kas atbalstīja tur raķešu detaļu iepirkšanu Ziemeļkorejā. Tas nav tos Ar par saistībā ar sankciju pārkāpšanu šajā lietā nav nekāds informācijas. Jā, tad bija notikta bankas darbības laikā līdz 18. Februārī. Tika izmeklēti, jā, šīs noziedzīgās darbības līdz 2018. Gada februārim, bet atsevišķos gadījumos mēs vērtējam arī bijušo bankas darbinieku lomu pēc šīs pašlikvidācijas tieši izmaksājot garantētās atlīdzības izmaksas. To es nevaru sniegt šādu informāciju. Gribētu precizēt vienkārši, lai nebūtu ne... Šie četri ārvalstnieki, viņi tā kā Latvijā ir... Nē, atrodās, viņi ir ārvalstīs. Jā. Un runājot par tiem 50 miljoniem, tad vai mēs varam arī rēķināt, ka arī valstī nodarītu zaudējumus un kurai valstī? Vai vēl tādās kategorijās? Atkal redziet, mēs izmeklējam tikai noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizāciju. Tā darbības, kā rezultātā šī noziedzīgā nauda ārvalstīs tika iepludināta Latvijā un tad viņa legalizēta. Nodarījums tādā materiāla izcelsmē ir izdarīts šajās citās valstīs. Vēlāk šī netīra nauda vienkārši tika iepludināta un legalizēt, izmantojot mūsu finanšu sistēmu. Bet tad no garantiju fondiņiem tika izmaksāta kaut kāda nauda saistībā vai banka likvidācijā? Netika izmaksāta, respektīvi arī šajā krimināla procesā mums ir uzlikts arests naudas līdzekļiem, nemazāk kā 1,5 miljoni, kurus arī šīs personas nesaņēma. Ņemot vairāk, jūs teicāt, ka šī nauda ir skatījusi citām Latvijas kredīti iestādēm vai... Ir arī, pārmēs domāju, kāda cita kredīta iestāda Latvijas, ne tikai ABLV varētu būt iesaistīt šajā vietā? Šobrīd pārāk var to teikt, tad mēs izvērtējam šos materiālus, tad sadarbībā noteikti ar Finanšu kapitāla tirgus komisiju, tad arī vērtēsim. Es domāju, ka teiksim paldies procesa virzītājiem, virsprokurorei, ministrei Biedrumai un Dainim Steinbergam, un tā kā ņemiet vērā, ka process ir tikai tā aktīva uzstāds izmeklēšana tikko, tā kā noteikti tiklīdz, kā būs kāda plašāka informācija, arī mēs par to informēsim, un šobrīd ļausim prokuroriem turpināt darbu. Tā kā paldies! Paldies!